Pirms atslaujās no šīs puses, es ieteiktu visiem uzkāpt un apskatīties, kā jūs labi izskatāties. Man ir liels prieks, ka gan pēc pusdienām, gan pēc kafijas pauzes faktiski visu vietas ir aizņemtas. Un, man liekas, neviens nav pamets šo telpu. Tomēr mans uzdevums ir sarežģīts, tāpēc, ka es runāju kā ceturtais investoru pārstāvis, un gan Rudolfs, gan Reinis, gan Ģirds pateica ļoti daudz ko. Bet nu, es centīšos varbūt iedot kaut kādus papildus aspektus, iespējams, kaut kur mēs atkārtosimies, un jūs domāsiet, jā, šito mēs jau visu zinām, esam dzirdējuši, varbūt jau esam izgājuši tam visam cauri, mēs jau to esam darījuši forši, tas ir ļoti kolosāli, tāpēc, ka tas ir, nu, tas dod jums papildus pieredzi un papildus iespēju apdomāt un pārdomāt nu, tās lietas, ko jūs esat darījuši. Un es centīšos beigās uzdot jautājumu, vai pēc manas stāsta jūs uzzinājat kaut ko jaunu. Jā. Bet tā kā es esmu drusku uztraucies, tad es mums šajādām aizmirsīšu. Un, ja kāds man atgādinās, tad es ļoti priecāšos un uzdošu šo jautājumu. Tā kā paldies ir iepriekš. Jā. Tā tēma, ko man lūdza tā kā izstāstīt vai padetalizēt, ir par to, ko tad īsti meklē investors un drusku parunāt par kļūdām, vai tieši otrādi par to, ko uzņēmēji dara pareizi. Un es kā Latban pārstāvis, Latban ir Latvijas biznesa eņģeļu tīkls. Kāpēc tieši tīkls? Tāpēc, ka mēs esam lielākas Eiropas organizācijas biedrs, un šīs organizācijas pamatnosaukums ir Business Angel Network. Tie ir tādi kā tīkli, kas veidojas pa Eiropu ļoti daudz, viņi ir ļoti daudz, ieskaitot Igauniju, Lietuvu, Latviju un visas Ziemeļvalstis Eiropu. Francijā ir pat 5 vai 6 šādi tīkli, kas norāda to, ka Business Angel'u kustība ir populāra, un man bija pārsteigums, ka viņi ir ļoti sena. Tas nav nekāds jaunums. Jaunums tas ir Latvijā. Mēs esam 4. Gadu. Mēs 4 gadus darbojamies, un šī stāsta gaitā jūs drusku vairāk uzzināsiet, kas mēs īsti esam, ko mēs darām, kā mēs darām, ko mēs meklējam, un arī būs arī par kļūdām un par labumiem nedaudz stāsts. Ar ko tad mēs īsti atšķiramies no citiem investoriem, kas ir, piemēram, jau iepriekš nosauktie riski investori, bankas, dažādas programmas, dažādi fondi. Tas varētu būt, zināmā mērā, saistīts ar šī biznesa eņģeļa pamata definīciju. Ja? Tad pirmais, kas ir biznesa eņģelis, tā ir privāta persona. Tas ir cilvēks ar vārdu uzvārdu personas kodu. Viņš var investēt arī caur uzņēmumu, bet pamatā tam visam aizmugurē ir konkrēti cilvēks, kurš ir pats uzņēmējs, pats nopelnījis naudu, un viņš investē savus privātos līdzekļus. Viņš neoperē ar kaut kādām no svešām naudām. Ja? Kāpēc tas ir nu, būtiski saprast, tā ir tā kā kvalitātes zīme. Ja jūs runājot ar biznesa eņģeļu, saņemat viņa atbalstu un viņa investīciju, tas nozīmē, ka jūsu projektā ir kaut kas, kas visticamāk nākotnē var izvērsties par kaut ko interesantu. Ja? Es nesaku, ka arī citos gadījumos tā nav, bet tā biznesa eņģeļa uzmanība ir drusku pārākā pakāpē sakāpināta, jo viņš katru eiro, ko viņš izvelk no kabatas, ja, viņš ir nu, pats nopelnījis. Ja, nu, dažādos veidos, piemēram, alga, dividendes, pārdodot uzņēmumus, ja, viņš ir iespējams bijis arī jaunais uzņēmums, kurš ir uzsācis, iznesis 10 gadu periodā un beigās izgājis no šī uzņēmuma ar kaut kādu tur peļņu, un viņš sapratis, ka viņš tagad zina, viņš var darīt kaut ko tālāk. Ja. Biznesa eņģelis investē tādā ļoti agrīnā stadijā, un tie ir ļoti augsta riska projekti. Ja, tāpēc, ka viņiem nav tā kā drošības par to, kā viņi izskatīsies, vai viņiem būs kaut kādi rezultāti, vai tā biznesa ideja vispār būs tāda, kāda viņa bija sākotnējā.
stadijā, bet biznesa eņģēlam ir tas ir tāds iedziens drusku medicīniski angliski ir tāds gut feeling, ja? Viņš jūt, ka tur kaut kas ir, ja? Un parasti tie ir tādi ļoti augsta risa projekti ar pietiekami lielu atdevis potenciālu nākotnē. Nauda nav vienīgais, ko faktiski tas ir mazākais, ko biznesa eņģēlis dod, es parādīšu tālāk kaut kāds ciparus nelielus, ja? Statistiku, biznesa eņģeļi nav tie cilvēki, kas vienkārši dod naudu. Ja? Pamatā nauda ir mazākā komponente, pamatā tas ir pieredze un padomi, ja? Noteikti vērtīgi kontakti, dažādi menedžmenta triki un ieteikumi, kādā veidā šo uzņēmumu organizēt un kaut kā virzīt tālāk. Tas ir tas tā kā pamata esence, ko nodrošina biznesa eņģeļi, un nauda nāk nu, tā kā pēc tam. Nauda ir varētu kā rīks, lai varētu iesākt realizēt dažādas idejas. Un parasti pie biznesa eņģeļa projekts nonāk tādī sākotnējā stadijā, nu, kad ir tie saucamie 3F nu, tā kā iztērēt. Ja? Jautājiet, ja nezinu, kas ir 3F, tie esat, nu, lielākoties jūs visi, tas ir family, friends and fools. Nu, tad nākamais vadīt kaut kāds tas spēriets, ja, lai kaut kas notiktos tālāk. Tad ir brīdī, kad jūs ticat nu, savai biznesa ideju, jūs meklējat nākamo cilvēku. Tad kā tad viņus meklēt? To es arī jūs izstāstīšu, jo biznesa eņģeļi ir 75 biedri Latvijā. Kopumā mēs esam tā kā vairāk, tāpēc, ka biedrība apvieno 75 cilvēkus, bet es domāju, tāda biznesa eņģeļa Latvijā ir kaut kur 120-130 cilvēki. Ja? Un jūs paši saprotat, ka sameklēt 120-130 cilvēkus ar viņiem aprunāties, nu nav vienkārši. Ja? Tur ir vajadzīgi, man liekas, vairāk gadi, lai viņus atrast sameklēt, sarunāt, tikšanos, noprezentēt ideju un kaut kā tur virzītos uz priekšu. Ja? Mūsu organizācija to procesu padara vienkāršāk. Nedaudz, lai jūs pavilinātu un pastāstītu, mums ir neliela statistika par pēdējiem trim gadiem, kur jaunākais ir informācija par 17. gadu, kur biznesa eņģeļi savā darbības gaitā pagājušajā gadā ir investējuši 15 miljonus eiro, kur ir ļoti daudz dažādas nozares, dažādi ir projekti, dažādas stadijas, kur varbūt visus interesētu sociālās ietekmes uzņēmēt darbību. Ja? Šis šeit nav parādīts, bet tāpēc, nevis tāpēc, ka nav, bet tāpēc, ka mēs neizdalām atsevišķu šo statistiku. Ja? Mums ir bijis fokus uz jaunajiem uzņēmējiem startupiem, un pagājušajā gadā startupos ir investēti gandrīz 3 miljonu eiro. Tas ir apmēram tas, ko apmēram tas resurs, kas ir pieejams biznesa eņģeļa tīklā. Un, nu jā, no 75 biedriem tādi aktīvi investīcijās ir bijuši 42. Mani solīti ir nelielai skaitļi, tad tas apmēram raksturo Latvijas investīciju, Latvijas biznesa eņģeļa investīciju vidi. Ja? Tad mēs esam atbalstījuši 34 projektus attiecīgi startup sfērā. Ja? Vidējā investīcija konkrētā projektā ir bijusi, vidējā investīcija projektā arī 85 tūkstoši eiro, un tad viens investors vidē ir investējis 70 tūkstoši. Ja. Rudolfs sākotnēji stāstot rādīt biznesa eņģeļi 50 tūkstoši, un tad tālāk bija vēl kaut kas, un tad riski investori 500 tūkstoši. Ja. Ļoti tūlu statistika. Ja. Un lai gan mēs esam drusku atšķirīgi no tāda Eiropas vidējā, kur biznesa eņģeļi investē apmēram 30-35 tūkstošus eiro, tā kā individuāli, ja. Nu, konkrētā projektā. Varbūt viņš izvieto vairāk līdzekļus, ja, bet vienu projektu, vienu vidēju investīciju ir mazāk. Mūsu gadījumā tas ir drusku tur lielāk, bet tas ir nav tik svarīgi. Ne? Nu, un arī nozeres, mēs neizdalām kaut kāds īpašs nozeres, kuros virzienos mēs ejam. Ja? Tā ka tas viss ir pilnīgi brīvi atvērti, galvenais ir pavisam kaut kas cits. Ja? Nozere vai kaut kāda biznesa ideja, tas nu, nav tik svarīgi. Ja? Par to, kas ir svarīgi, es pastāstīšu nedaudz vēlāk.
Tad jūs jautāsiet, vai jums ir piemērotas biznesa eņģeļa investīcijas. Nu, tad jautājums, kam jums piemērotas? Nu, tad pirmais ir augstsvērtības projekti. Jā. Jūs varat sev uzdot jautājumu, vai mans projekts ir ar augstu risku? Respektīvi, vai tā ideja izdosies, vai viņa būs pietiekami interesanta, vai aizies, cik ilgā laikā viņa aizies vai nobankrotēs. Ja? Un tas, kā mēs uz to skatāmies, protams, risks ir nu, arī tā kā plusā mīnusā risks, ka tas var nokrimt, risks, ka tas var aiziet ar ļoti labiem rezultātiem. Ja? Šīta sociālās ietekmes uzņēmē darbības aspekts arī šajā nu, gadījumā izpaužās, bet ar sociālās ietekmes uzņēmē darbība ir drusku cita tēma, un tur ir tas manis diezgan bieži uzdotais jautājums par ilgtspējību. Ja? Un man ir liels prieks, ka mums auditorijā ir cilvēks, kurš arī nonācis uz dienas biznesa atvērumu, varētu teikt tā. Klaus Bjornis Bilehojs, kurš laikam runās pēc manis, saprot, ja? Un viņš pasaka viedus vārdus, burtiski uzrakstījis. Ja? Sociālā uzņēmuma pamatā ir biznesa. Ja? Un sociālajiem uzņēmumam jāspēj realizēt divi uzdevumi. Es atvainojos, ka es varbūt atkārtoju to, ko jūs visi esat izlasījuši, bet tas ļoti būtiski. Ja? Lai īstenot sociālos mērķus un būt ilgtspējīgam biznesam. Ja? Tas, ko Ģirds teica, ja jūs nespējat pastāvēt un jums ir katru dienu jācīnās par savu izdzīvošanu, kā samaksāt nezinu, elektrības rēķinu, darbiniekiem, vēl kaut ko, jūs nevarat par sociālo ietekmi domāt. Ja jūs nespēsiet palīdzēt ne tiem cilvēkiem, ne tiem procesiem. Ja. Nākamais ir projekti ar strauju izaugsmu. Ja. Mums maz interesē tādi hobiju veidīgi biznesi, kas dzīvojās diezgan lokāli ja, un kas nu, domā, lokāli un domā tādās mazās kategorijās. Mums patīk biznesi, kuriem jau sākotnēji ir ambīcija, kuriem sākotnēji ir pietiekami liela un ambiciozi mērķi. Ja? Ar to mēs saskaramies ļoti bieži un daudzi uzņēmēji ir iemācījušies nākot pie mums tos mērķus likt daudz augstāks nekā varbūt viņi ir spējīgi. Kas ir labi, tāpēc, ka jo augstāk ir mērķi, jo kā augstāk to latiņu liekot, var arī augstāk palēkties. Ja. Varbūt viņi ir pārāk augstāk, bet tas nekas. Ja. Svarīgi ir, lai būtu šī te tieksme un domāšana nu, sasniegt kaut ko vairāk. Ja. Un, protams, projekta mērogojuma biznesu, tas nozīmē, ka sākotnēji tas varbūt ir maziņa kafejnīca, bet viņai ir potenciāls un ir iespēja izaugt par kaut lielu kafejnīcu ķēdi, franšīzi izvērsties pa vairākām valstīm. Ja. Tas ir tas, uz ko mēs skatāmies un ko mēs meklējam. Un ja jūs uz šiem te visiem jautājumiem, nu, tā kā savā projektā atbildi, jā, tā izklausās, tā mums varētu būt, tad jā, tad jūs esat tamī mūsu redzeslokā. Ja? Varbūt mēs jūs vēl neesat nonākuši mūsu redzeslokā, bet jūs noteikti tur nonāksiet. Nu jā, šis ir tās nedaudz ambicios, un varbūt nu, tāds nu, slaids, kur tas biznes eņģelis ir domāts pašā augšā. Ja? Tam ir vairāk iemesli tādi, ka viņus ir tagad diezgan grūti aizsniegt, ja? Tur kaut kur augšā. Ja? Bet lielāko tiesu šie biznes eņģeļi ir izgājuši cauri šim te, nu, tā kā attīstības stadijā. Ja? Viņi ir visticamāk izgājuši visam šim te cauri. Un tas liecina to, ka viņi labi zina, kas notiekās katrā stadijā, un viņi var palīdzēt padomēm ar dažādiem procesiem uzņēmējiem, kas varbūt ir varbūt, nu, kaut kur te pa vidu. Ja? Jo visā šīs te stadijās ir nu, savas problēmas un savas nianses, kuras ir jāņem vērā. Un nedaudz manis pieminētais slaids varbūt drusku dublējās, bet es tāpat gribu, lai jums atmiņā iespiežās, ka biznesa eņģeļu investīcijas tā nav nauda, tā nav tikai nauda. Ja? Tās ir arī dažādi
šie te papildus elementi, ko biznesa eņģelis automātiski iesaistotos biznesā dod uzņēmumam. Ja? Viņš dod zināšanas, pieredzi, dažādas kontaktus, viņš dod menedžmenta nianses, dažādu motivācijas izmantošanu, iedarbina kontrolas mehānismus, respektīvi viņš šo te biznesu no garāžas, no laboratorijas, viņš viņu iznes viesistabā un noliek uz galdu un saka, tagad mēs no šī taisīsim biznesu. Tas nozīmē, ka viņam ir jāstrādā pie tā, lai būtu ieņēmumi, izdevām pats pa sevi un ir jāskatās, kādi ir šie mērķi un jāstrādā pie tā, lai viņš būtu ilgspējīgs. Tas ir tā momenta, tā pārslēgšanās no vienas uzņēmuma stadijas, no tādas vienas domāšanas uz citu. Jau sarunās drusciņi ārpusē es solīju, ka es prezentācijas laikā izstāstīšu, kā tad jūs varat mūs atrast, un kas ir tas, ko mēs daram. Ja? Tad mēs kā organizācija, apvienojot biznesa eņģeļus, pamatā nodarbojamies ar investīciju sesiju organizēšanu. Ja? Izklausās vienkārši, mums ir 12 investīciju sesijas gadā, katru mēnesi pa vienai. It kā viss, ja. Taču tam visam nāk līdzi diezgan sistemātisks darbs, kādā veidā mēs informējam, piesaistam projektus, strādājam ar dažādiem avotiem, no kurienes viņi rodās, kā piemēram akcelerācijas fonds, dažādi inkubatori un popularizējam šo te vidi. Un mēs nodrošinām to, lai investori ieraudzītu interesants kvalitatīvs projekts. Visi projekti, kas ir šeit, ir tā kā mūsu interešu lokā. Mēs gribam jūs visus redzēt. Un mēs gribam, lai jūs visi atrādītos mūsu investoriem. Un kā jau, man liekas, Rudolfs teica, ka katru investīcijas sesiju mūs noskatās apmēram, jo projekts noskatās apmēram 40 cilvēku klātienē, mums ir video tiešraida, vēl vismaz 50 cilvēki to skatās pa video, ja? un domā, ko no šī te potenciālā uzņēmuma idejas vai uzņēmējiem varētu izveidot. Ja? Un tas ir tāds koncentrēts veids, ka nepējot daudziem mēnešiem, jūs varat savu ideju parādīt ļoti, ļoti plašam investoru lokam. Lai tas būtu iespējams, jums ir jāiet uz mūsu mājaslapu, jāpiesakās, mums ir priekšatlase. Tas nozīmē, ka mēs jūs tā kā izvērtēsim. Mums ir tāds preskrīnings, mēs jūs uzaicināsim, lai jūs noprezentējat, mēs nokonsultēsim, kas ir labi, kas ir slikti, mēs jums palīdzēsim sagatavoties šai te zvaigžņu 3 minūtei, ja, 3 minūšu prezentācijai, lai jūs varētu savu projektu atrādīt investoriem, ja, un izstāstīsim, kas ir labi, kas ir slikti, līdz ar to jūs jau iegūsiet, jau kontaktā ar mums jūs jau iegūsiet šo te pieredzi un zināšanas, kā tad runāt ar investoriem. Ja. Tad ir investīcija sesija, pēc investīcija sesijas notiek sarunas, un pēc tam notiek investīcija. Ja. Nu jā, tad par kļūdām. Vai tik tālu ir interesanti? Labi. Tagad tuvojas pats interesantākais, ja? Labi. Tātad pirmais punkts. Prezentējot, ir tas, ka jums ir jābūt skaidri definētiem mērķiem, kurus jūs sasniegsiet ar šo projektu. Mūs mazāk interesē, ko jūs konkrēti darīsiet ar investīciju, to naudu, ko jūs gribat. Ja? Tas arī ir jāizdomā un jāpasaka, jo viens no tradicionālajiem jautājumiem ir, kur jūs investēsiet šos līdzekļus, ko jūs gribat, ko jūs viņam darīsiet, un kāda būs šī atdeva, kad būs atdeva, un visā tā sarežģīta jautājuma, bet tam biznesa mērķim ir jābūt. Ja? Un vai jūs varat man pateikt varbūt vienā vārdā, kas ir tā kā galvenais biznesa mērķis? Pei. Tieši tā. Nu, it kā ļoti vienkārši, vai ne? Pasakiet peļņu, novienojieties savā starpā uzņēmumu vai projektu ietvaros, cik jūs gribat nopelnīt kādā termiņā un nāciet mums izstāstīt. Jā, nekas sarežģīts nav. Jā. Un vēl par nevienā no šiem slaidiem es varbūt paskriešu uz priekšu, jūs neredzēsiet biznesa plānu. Ja?
Nē, biznesa plāns nav tas, kas mums interesē. Mums interesē drusku kaut kas cits, mums interesē komanda un komandas dzirkstele acīs, liesma acīs, ka viņi tic tam, ko viņi dara. Un jūs droši vien jautāsiet, vai 3 minūtēs pietiek izstāstīt projektu. Un manuprāt, 3 minūtes jau ir pa daudz. Ir tas saucamais lift pitch vai elevator pitch, kurā ietvaros principā būtu jāspēj izstāstīt par savu projektu. Un kā ir teicis Alberts Einšteins, tad jūs nevarat kā skaidru un īsu un ātri par savu ideju un projektu izstāstīt. Tad visticamāk jūs viņi vai nu neticat vai nesaprotat, vai jūs vienkārši esat darbinieks, kuram ir pilnīgi vienalga. Viņam ir uzdevums stāstīt. Lūk. Un, ja man ir laiks, es varētu izstāstīt vai vienu tādu interesantu veidu, kā tikt līdz elevator pitchiem. Cik spēl laiks? Es nedaudz, bet tu to interesantu vai? Es pats neesmu mēģinājis, bet es redzēju vienu video, kurā tas tika izmantots, kā tikt līdz kādam ļoti slavenam cilvēkam, kuram jūs gribat izstāstīt savu biznesa ideju, jo viņi pārsēra aizņemt, un viņiem tie cilvēki nāk daudz un dikti, un viņi cenšās tikt vaļā no tādām liekām darbībām. Ja? Bet, iedomājiet, jūs iet vilcenā, es iet liftā, un jūs ieraugat kādu slavenu investoru, un jūs tā kā gribētu ar viņu uzsākt sarunu un izstāstīt to elevator pitch. Un jums nav laika, jums ir apmēram tur 3 stāvi, kas ir kaut kāds 15, nezinu, 50 sekundes, piemēram. Ja? Un viens no metodēm, ja jūs izņemat bankmatu, iedodiet viņam sakam, es varu nopirkt jūsu laiku, es gribētu jums kaut ko izstāstīt, es jums samaksāšu naudu, ja reku ņemiet. Ja? Un tad cilvēks viņš saka, ok, es varu paklausīties par to naudu. Un tad jūs stāstat savu stāstu un beigās sakat, ja gadījumā jūs manā idejai ticat, tad vai jūs būtu gatavs investēt manī tos 50 eiro. Un jā, atbilde ir, tā kā jā, cilvēks viņš reaģēs spontāni, viņš reaģēs intuitīvi. Ja viņš tanī laikā jūs būsiet izbraukuši un viņš jums noticēs, ja, un viņš teiks, jā, tur kaut kas ir un es esmu gatavs investēt, viņš to nav, viņš jums to banku atdos. Tas nozīmē, ka jūs būsiet bez maksas tikuši pie ļoti vērtīga kontakta. Vai ne? Savukārt, jā, gadījumā viņš neatdos, viņš tad arī būs ļoti labs rezultāts, jā, jo jūs par salīdzinoši nelielu naudiņu būsiet ieguvuši pārliecību par to, ka kaut kas tajā pičā nav kārtībā, kaut kas tajā idejā vai tajā prezentācijā nav skaidrs, un jūs pie viņa strādāsiet atkal. Jā. Un jūs viņu mēģināsiet uzlabot līdz brīdim, kamēr jums izdosies. Jā. Lūk, tad katram produktu slavināšanai ir jābūt kādam noteiktam pamatojumam. Jūs nevarat slavināt bez produktu, viņš ir tik kolosāls un tirgu ir jābūt tādam produktam un neviena cita nav. Ja? Līdz ar to jums ir jābūt skaidram pamatojumam, kas un kā šo produktu ir. Jums jābūt kaut kādai drošībai par to, ka jūs sakat, ka tas vienīgais produkts un tas ir unikāls, tad tam ir jābūt, jums ir jābūt pamatojumam. Ja? Jūsu plānotais bizness nedrīkst būt nekā hobijs, ne arī īsti jūsu hobijs. Ja? Tāpatās ir diezgan ātri redzama un saprotama nekompetence vai nepietiekama kompetence konkrētajā jomā, kurā jūs darbojaties. Ja? Pie biznesa eņģeļu tīklus piču nevajadzētu nākt cilvēkam, kas ir sarunāts, ka viņš labi prezentē un izstāsta savu, izstāsta jūsu ideju. Ja? Viņš nekad nevarēs atbildēt uz investoru jautājumiem, kas konkrētos brīžos var būt ļoti specifiski, un viņš to darīs ne ar pārāk lielu pārliecību. Ja? Un šīs te sarunās investīcijās pārliecībai un tai pārdošanai ir jābūt ļoti augstā līmenī. Jums ir pilnu atdevi, ir milzīga deksme, jācenšas izstāstīt ideju tā, kā tas būtu tā kā pēdējā iespēja. Ja? Ļoti svarīga sadaļa ir pārdošana, un ir jāspēj izskaidrot, kā šis te pakalpojums, kā visi šie produkti, kā viņi tiks tirgot, kā viņi tiks pārdoti, kā tas notiksies. Ja? Jo, jūs zināt, ar pārdošanu sākās viss process, kas ir saistīts ar ienākumiem. Ja? Un
lai būtu peļņa, kas ir nu, tā kā biznesa mērķis galvenais, ne vienīgais, bet galvenais, ja? Ir jābūt šai tai peļņai, un tad ir jābūt arī izdevumiem. Nu jā, un jābūt pārliecībai par investētā kapitāla atdevi. Ja? Un ja šie te punkti ir tie, uz kuriem jūs nepārliecinoši atbildat, ja, visticamāk, ka jums nu, nerunās investori, ja, un viņi teiks, nu, ka drusko pietrūkst. Ja. Nu, lai veiksmīgi piesaistītu finansējumi, ir papildus aspekti. Manas pieminētā globālā perspektīva ir mērogainība. Tas nozīmē, ka jūs spējat parādīt kaut ko vairāk, kas ir ārpus Latvijas, un jūs varat stāstīt, ka pirmajā gadā būs tik, nākamajā gadā būs drusku vairāk, bet trešajā gadā, kad viss būs jau gatavs, būs liels multiplikātors. Ja, tas ir jau ļoti interesanti, ja, nu, ja, ja to ir iespējams nopamot. Manis pieminētais un arī kolēģi no Dānijas minētais aspekts, ka tā ir idejas dzīvotspēja ilgtermiņā. Tas nozīmē, visi projekti, ar kuriem mēs runājam, ar kuriem gribētu strādāt, viņiem ir jābūt tāda ilgtermiņa perspektīvai. Tas ir tas, ka viņi spējīgi paši pastāvēt bez papildus investīcijām, donoriem, investīciju fondiem, tādiem Eiropas atbalstiem, programām. Viņiem ir jāspēj dzīvot pašiem, un visas šīs programmas un investīcijas, viņas tikai iedod grūdienu, viņas iedod iespēju darīt kaut ko vairāk, kvalitatīvāk, plašāk, straujāk. Ja? Bet ja tas pamats nav zem kājām stabils, ja? tad nu, šie projektiem būs nu, grūti saņemt investīciju, jo sanāks, ka viņi ir tādi nu, nestabili. Ja? Ļoti svarīga ir komanda, jau vairākas reizes minēju, komanda ir komanda, un ja bez komandas neko nav iespējams izdarīt. Un biznesa eņģeļi pārsvarā grib redzēt spēcīgu komandu, jo mūsu pārliecība ir tāda, ka jūs varat nākt ar jebkurām idejām, bet ja komanda nebūs spējīgs viņas realizēt, transformēt, mainīt, pārveidot, ja, tad nu, no tās idejām nekas īsti nesanāks. Un te ir atbilde uz jautājumu, kāpēc nevajag baidīties tās idejas un biznesu stāstīt citiem, jo tāpēc, ka bez tās komandas un bez tā darba jau neviens neko realizēt nevarēs. To ideju var nu, zakt, cik grib. Ja. Viņiem ir jārealizē. Jēga no viņas ir tad ir cilvēki un speciālisti, kas to māk realizē. Jā, nu, protams, mums interesē saistošs piedāvājums un potenciāla atdeve. Jā. Un, protams, pierādījumi tam, ka šo produktu kāds grib nu, iegādāties un lietot. Ja jums ir kādi potenciāli klienti lietotāji vai jau ir kaut kas, ko jūs esat pārdevuši vai, es nezinu, kaut kādi pierādījumi, ka viņus kādam interesē vai kāds jau lieto vien nopietis, tas noteikti palīdz. Ja? Un, nu jā, ko tad īsti meklē investors? Ja? Tad nedaudz apkopojot, varbūt jau atkārtojoties, ir tāds iedziens, kā smart money. Ja? Tas nozīmē to, ka tā ir gudrā nauda, kas nāk ar pieredzes kontaktiem, padomiem, mentoringa. Un mēs meklējam uzņēmējus, kam tas ir vajadzīgs. Tiem, kam vajag naudu, tos tie lūdzu uz cituriem. Ja? Un no šīs te sociālās atbildības aspekta ir diezgan būtiski saprast, ka mūsu investori investē arī projektos ar kaut kādu lielāku nozīmi, augstāku jēgu. Viņi grib ietekmēt dažādas procesus, kas viņiem ir svarīgi, kur viņi grib kļūt labāki vai izdarīt kaut ko labu paliekošu atstātais sevis. Pēdas, kuras nu, citi tika novērta. Ja? Tā ir, nu, tā ir tāda iedzīga, sakarīga vēlma. Un zinošos tie aspektus jūs ļoti daudz varat panākt runājot ar investoriem atbilstoši nu, šo sociālo sfēru. Ja? Un, nu jā, protams, katrs jau grib būt sirdī bagātāks izdarīt pasaulē kaut ko labu. Un tā peļņa nav tik svarīgi daudzos aspektos, jo ļoti bieži šie biznesa eņģeļi viņi ir nopelnījuši, vai viņiem ir pelnoši biznesi. Jā, un attiecīgi atrodot, kā Igors Graužs teica, atrodot pareizos vārdus, jūs varēsiet novienoties ar investoru par noteiktu atbalstu. Nav vairs vispār laiks ien. Ja nav vairāk laika, tad es par projektu piemēriem nestāstīšu. Es jums nozibināšu vienu projektu, kurā es pats esmu investējis. Tas ir stakeholders, kas cenšas iesaistīt sabiedrību, lai uzlabotu
teiksim, pilsētas, jā, padarīt viņas labākas, fēnākas, interesantākas. Jā, Latvijā mēs nedarbojamies. Jā. Un vēl viens projekts, kurā bija neliels piemērs, ir tāds Kārlis Bārdelis, varbūt par tiem interesantajiem cilvēkiem runājot, kurš ar airu laivu brauca no Āfrikas uz Dienvidameriku, varbūt pamanījāt kaut ko, nepamanījāt. Nu, viņš arī bija atnācis pie mums un teica, nu, viņam vajag investīciju. Ja? Un jūs zināt, ko viņš arī dabūja investīciju. Un tā investīcija, protams, bija neklasiska, viņam bija vairāk atbalsts sponsorējums, bet tur bija sadarbības starp biznesu un viņu, kur attiecīgi viens no mūsu investoriem testēja iekārtas. Ja? Viņš deva viņam dažādus iekārtas rīkus līdzi, kur Kārlis montēja uz laivas, ja, un braucot pār Atlantijas okeānam, viņu nu, pārbaudīja ja, un rakstīja reportus, un bija tur tādas nu, sadarbības starp viņiem. Ja. Jā, tāds nu, tā kā it kā neliels piemērs, ja, bet ar to es gribu demonstrēt, ka nu, daudz kas ir iespējams. Ne viss, bet daudz kas ir iespējams. Lūk, tad tas ir stāsts, ko es jums gribēju izstāstīt. Un jā, tas mūsu sauklis, kad īsākais ceļš uz veiksmes, mēs bieži vien vārdu veiksmi aizstājam ar vārdu peļņa, ir investīcija piesaistam pieredzes pārņemšanu no privāta investora.